Re, viss ēters ir te! Jelgavas Ģedāra Telijas vēstures un mākslas muzeja krājums papildinājusi gandrīz 90 gadu sena lelle, kura tās saimniecei bijusi gan pirms kara Latvijā, otrajā pasaules karā un garos padomju gadus. Muzejā, kur līdz 1940. Gadam bijusi ģimnāzija, atgriežušās arī lelles saimnieces tēva, skolotāja Pētera Buša grāmatas. 1935. Gadā. Nelielā, apmēram 30 centimetrus lielā lele bijusi liecinieca lielam Latvijas vēstures posmam. Lelles ilgadējā saimniece, nu jau 91 gadu vecā Rutes kundze, ar to kopā bijusi jau kopš 1935. Gada. Un mēs ar tēva ritiņiem braucām no Jelgavas. Un tad aiz Balošu kapiem sāka staciju bombardēt, un tas bija ļoti tuvu, un paniskas bailes bija. Mēs abi gulējām grāvī, kamēr tās lidmašīnas aizlaidās, un tad cik vien ātri varējām, mināmies tālāk. Lele kopā ar mazo koferīti, kurā glabājas neskaitām tērpi, kas esot šūti līdzīgi kā pašai Rutei, un kurā ir pat tāda šodien maz zinām garderobas priekšmeta kā zeķturis, ko darinājusi Rutes kundzes mama, nav noklīdusi ne pēckara gados, ne ilgajā padomu laikā. Bet man liekas, ka vissvarīgākais tas, ka tanī brīdī, kad krita bumbas un dega Jelgava, ka man tā lele vienmēr bija padusē. Pateicoties manas mammas rūpēm, ka to ietinu, es nevarēju viņu atstāt vienu. Viņa nes stāstu par dzīvi pirms kara Latvijā un tieši par to pārdzīvojumu, kā bērns pārdzīvo kara laiks. Es tā to iedomājos, ka tas varētu būt palīgs, lai pastāstītu nākamām paudzēm, jaunajai paudzēji tieši, kā tas notika viss. Muzeja direktors vietniece RTV stāsta, ka tik senas rotaļlietas nemaz nesot tik bieži sastopamas, bet vēl lielāks prieks esot par plašo lelles garderobu. Es domāju, ka tā ir gandrīz jāsaka vēl unikālāka lieta, ka tas viss ir izdzīvojis teju vai 100 gadus un tagad nonācis muzejā. Ģedāra Telijas vēstures un mākslas muzejs, kur līdz pat otrajam pasaules karam darbojusies ģimnāzija, kas bijusi arī Rutes kundzes tēva Pētera Buša darba vieta, dāvinājumā saņēma arī vairākas skolotāja Buša sarakstītas un parakstītas grāmatas. Jauniegūtie dāvinājumi plašākam interesantu lokam tikšot parādīt tradicionālajā muzeju naktī. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.